pacelšu savas acis uz kokiem, un nolaidīšu es tās uz zaļo zāli. Tā kā neatļaus kājai slīdēt, un neaizmigs lapas vējš, kas no modā paliek un sārgā. Un nekaitēs tādam nevienam net saulē dienā, nec arī naktī mēnes. Dārs katru ņem savā pavēnī, dārs pasargās no ļaunā. Dārs pasargās no ļaunā. Dārs pasargās no ļaunā. No ļaunā. Dārs pasargās no ļaunā. Labrīt, mīļie draugi! Prieks, ka jūs esat šeit nākuši, lai mēs varētu teikt kopā svinētu šīs brokasts un lūkšanu. Lūkšana brokastis pasaulē ir jau diezgan sena tradīcija, un pirmo reizi tās notiek arī Alsungas novadā. Un lūkšana brokastīs nešķiro. Kurai konfesijai ticībai katrs pieder, lūkšana brokastīs viss vienojas, lai lūktu par kādu vienu mērķi. Un šodien mēs esam aicinājuši uz piedalīties lūkšana brokastīs, lai lūktu par Alsungas novadu un lai visi kopā lūktu par tiem cilvēkiem, kuri cīnās ar slimībām un lai saziedoto naudiņu mēs varētu izlietot, palīdzot šiem cilvēkiem nokļūt pie ārsta. Jo diez vai mēs varēsim viņiem par šo naudu veselību nopirkt, bet laukos tā ir diezgan liela problēma, ja ir jābrauc regulāri katru nedēļu uz ķīmijas terapijām vai vēl kaut kur līdz Rīgai, Liepājai, Ventspilī, pat uz Kuldīgu. Ja cilvēkam ir ļoti grūti, tad viņam arī šī aizbraukšana 9:00 un mājās tikšana 12:00 ir ļoti garš laiks, ja vēl jātiek no autos līdz slimnīcai. Tāpēc mums radās šī doma, ka mēs pa visiem kopā varētu tiem, kuri tiešām paši nevar, palīdzēt. Atvieglot vismaz šo viņu dzīves posmu. Kāds ir mūsu lūkšana brokast moto? Svētīgi žēlsirdīgie. Un tas ir laikam tā, tas tā žēlsirdība, varētu teikt, ir tā diezgan izdevīga mums, ne? Ka mēs sanākam kopā un ka tā burciņa arī ir pildījusies, ja? Ar, varētu teikt, mūsu darba augļiem. Bet kā teikt žēlsirdība, jau tā ir arī mūsu ikdiena, kurā mēs atbildam Dievam ar savu mīlestību, jo viņš pirmam kārtām mūs visus ir mīlējis. Bet patiesi, par ko tad Alsungā, piemēram, joko? Par, kā, par, par ko stāst anekdotes? Par kur reģionu? Ne, mēs tā ļoti pieklājīgi. Nu labi, mēs to nepieminēsim, bet mēs visi ļoti labi zinām, kas tas ir. Jā. Kurš tas ir, jā, kur mēs ļoti atbraucam cauri. Un tā tur dzīvo viena tāda
Nu, tāds sievišķis dzīvoja, kas, nu jā, tāds nešpetns sievišķis un diezgan skopa viņa bija. Un tagad vienā brīdī viņa, kā teikt, nu, parāda pēdu saulē. Un visi apkārt tajā ciemā atvieglot nopūšās. Bet tagad, ja tas ciems ir tā teikt, nu tā viegli ticis cauri, tad pie tiem paradīzes vārdiem, kas tur ir priekšā? Pēters. Svētais Pēters, vai ne? Un viņš tagad ierauk to sievišu, es pasaku, Dievs, tikai ne šito. Tikai ne šito laidīs iekšā, lai iet pie saviem radiniekiem. Un tā viņa tur aiziet uz leju. Tas sievišs, saproties. Un, bet tas eņģelīts, kas ir visu laiku rūpējies par to sievišķi, saproties, viņš ietam Pēterim tā kā ocri riņķī. Viņa taču nemaz tik slikta nebija. Viņa taču, nu, sirdī bija labs cilvēks, vai ne? Un tas eņģelīts beigās saklaus no tā Pētera, viņš saka, nu labi, man jāsaudzē nervi savi ir. Nu labi, ja viņai būs kāds viens labs darbs, tad lai viņa, nu, iet uz tām debesī. Eņģelīs domā, kas tad tur, kāds labs darbs ir bijis viņai? Nevar atcerēties, bet vienā brīdī viņš atcerās, ka tas sievišķis vienreiz strādāja dārzā. Rakās tā kā nu, kuļis kā šitajos te kāpostos. Ja? Un viens tāds nabadziņš nāk viņam aiz žogu un saprast, iedoma kaut ko, zina, tur apēst. Tā kurks vēders, kad bērni nevar gulēt. Un tagad un viņš saka, ej, taču tu projām. Viņš jūs nedos no saviem kartupeļiem vai no saviem kāpostiem kaut ko tam nabagam, zina. Ej, taču tu projām, bet tas tā dīts. Un tā prasa viss, kas kaimiņi sāk skatīties riņķi apkārt. Nu, ja tad viņam met viņam ar vienu loku. Šeit tev un vācies. Un tas nabadziņš paņem to loku pateicīgs un ir aiziet. Redz, labais darbs. Un tagad, nu, tas Pēteris saka, labi, ja tu viņu aiz tā loka izvilks no tās ēles ārā, tad, nu, lai viņi iet uz debesīm. Nu, tas eņģelīts paņem to lūciņu, tā zvejo to, kur tad ir tā mana bābiņa, kur viņa ir? Beigās saprotie, šī pieķerās, ir mans loks, un pieķerās klāt un velkās laukā. Tagad, un eņģelīts viņu velk un velk laukā, apēkš viņu jūt tik smagi pie tām kājām. Tur ir pieķērušies vēl citi klāt un grib tikt laukā ar manu loku. Nekas nebija, un viņa sperās tā kā, beigās tas, nu, tā spārdīšanās, nu, tā lamāšanās, tas loks pārtrūkst. Un viņa ir tur, kur bija. Tā kā izdevīgi būt žēlsirdīgiem. Jā, un es kā pragmatisks cilvēks uzreiz došu jums iespēju būt vēl žēlsirdīgākiem, nekā jūs jau bijat šorīt šeit ienākot. Un palaidīšu riņķī tādu lapu, tur nav visiem jāierakstās obligāti, bet ja jūs varat kādreiz aizvest kādu cilvēku kaut kur, ja jums samaksā pa benzīnu, jo jūs zinat, ka jums ir pa laikam brīvais laiks un jums ir mašīna, un no viens puses tas ir diezgan izdevīgi, piemēram, jums gribās aizbraukt uz Kuldīgu, un reku ir viens, ko var paņemt līdzi, un jums nebūs jāmaksā pa benzīnu. Jūs būsiet izdarījuši labu darbu un pie reizes tikuši uz pilsētu. Vai, piemēram, ja jūs regulāri braukājat, jums ir darbs tāds, ka katru rītu vienā virzienā vai Liepāja, Ventspils vai Kuldīga vai Rīga, un atkal atpakaļ, jūs šad tad būt ar mieru aizvest kādu, tad droši šeit ierakstaties. Ja jums nav tādas iespējas, tad dodiet tālāk blakus sēdētājiem un mēs pēc tam arī izmantosim internetu un lūksim tiem, kas nav bijuši šeit klāt, nav varējuši ierasties vai palaiduši garām šādu iespēju, arī pieteikties, jo visi kopā mēs varam
izdarīt labas lietas. Un jāsaprot, ka šis nebūs tā, ka jūs tur ierakstīsieties, ka jums tagad katru rītu, lai kur jūs brauktu, kādu ieskapēs līdzi. Ja? Pa laimi, tik daudz slimo cilvēku mums nav, bet man pašai bija pieredze, nu pat ar krusnāti, ka es varu samaksāt, bet es nevaru iet prom no darba, lai viņu vadātu. Un tā lielākā problēma ir saprast, nu, kurš tad brauc, nu, kuru uzrunāt, kuram es varētu iedot to benzīnu naudiņu, lai viņš aizved pa ceļam. Un tas ir tas pats grūtākais, jo cilvēki jau parasti ir atsaucīgi, ja tu zini, kuru uzrunāt. Bet tagad lūksim mūsu biskupu Viktoru Stulpinu arī iesākt ar lūkšanu un šo brokastu svētīšanu. Labrīt visiem, prieks atkal būt Alsungā un prieks, kad arī Alsungā ir nonākusi varbūt šī tradīcija kopīgi lūgties, aicināt cilvēkus un tiešām ne tikai lūgties, ne tikai paēst, bet arī izdarīt kaut ko labu pie reizes. Un es domāju, ka tas labais, tas vienmēr atnāk atpakaļ cilvēkiem. Bet tad iesāksim tiešām, piecelsimies un kopīgi lūgsim Dieva svētību sev. Svarenais mūžīgais Dievs, kas esi radījis šo pasauli, kas esi cilvēkus apveltījis ar daudz un dažādām spējām un svētī viņu darbu. Mēs Tev lūdzam svētī arī šī darba augļus, šīs mūsu lūkšanu brokasti, svētī visu to, kas būs šeit uz galda, jo tas nāk no Tevis un kalpo tam, lai mēs ieguvuši savu fizisko spēkus varētu darīt daudz labu darbu Tavam lielākam godam. Lūdzam esi klāt un svētī tiešām ikvienu, kas šeit ir kopā, un svētī arī visus tos labos nodomus, kuru vadīti mēs esam šeit. To mēs lūdzam no Tevis, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Amen. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Amen. Un tad labu apetīti. Mūs visus priecēs Juris Visbulis un uz klavierēm pavadīs Silvija Karčevska. Thank you.
es mierabilis, man duca dominum, pauper, pauper, servus et humilis, pauper, pauper, servus et Tagad vārds uzrunai Viktoram Stulpinam, Romas katoliskās baznīcas Liepājas bīskapam. Kā jau iesākumā teica, šo lūkšanu brokastu tāds moto ir sveitīgi žālsirdīgie. Es domāju, ka pie vārda žālsirdība tur nevajag mums daudz skaidrot, ko tas nozīmē. Šajā vārdā jau viss ir ielikts, ka tā ir sirds, kas ir žēlīga, kas ir atvērta pret cita cilvēka trūkumu, pret cita cilvēka vajadzību, pret citu cilvēku, kas vispār ir jebkurā kaut kādā dzīves situācijā, kur viņš viens vairs netiek galā. Un žālsirdība, kas vispār ir arī žālsirdība? Žālsirdība, tas vispirms ir arī, kā jau te iesākumā teica, tas ir mīlestības auglis. Bet kas ir mīlestība? Svētie raksti pasaka, Dievs ir mīlestība. Un ja mīlestība ir Dievs, tad tas nozīmē ir bezgalīga. Līdz ar to arī žālsirdība ir bezgalīga. Ar to es gribu pateikt to, ka žālsirdībai var būt ļoti daudz dažādu veidu. Viens ir šis veids – palīdzēt tiem cilvēkiem, kas ir slimi, kuriem vajag nokļūt pie kaut kāda ārsta, palīdzēt tādā veidā viņiem aizbraukt, izdarīt to, kas viņiem ir nepieciešams. Bet pāri visam žālsirdībai tai nav jābūt tikai kaut kādos konkrētos dzīves gadījumos. Žālsirdība ir jābūt tiešām ikdienā, ik brīdi, pret tik vienu cilvēku. Jo žālsirdība neaptver tikai tos cilvēkus, kur ir vajadzīgi, kur ir nabadzīgi cilvēki. Žālsirdība ir vajadzīga arī bagātiem cilvēkiem. Žālsirdība ir vajadzīga ikvienam. Viņa neizslēdza nevienu cilvēku. Jo tiešām žālsirdība ir daudz dažādu veidu. Cik ir cilvēku, tik ir žālsirdības veidu. Un tas mums ir jāatcerās. Un otra lieta, kas ir ļoti svarīga, ir jāatcerās arī, ka žālsirdība ir tā, kas iedod mūsu dzīvē jēgu. Iedod mūsu dzīvē vērtību. Jo ir svarīgi, lai atskatoties uz savu dzīvi, varbūt nebūtu tā žāl, ka mēs esam palaiduši kaut ko garām. Ka mēs esam palaiduši garām kādu labu darbu, ko mēs varējām izdarīt. Jo sastrādāt muļķības uz to vienmēr gudrības un laika pietiks. Bet žālsirdība, tas ir ļoti grūti. Un es to nesaku tikai tāpēc, ka tā jāsaka, es pats zinu, cik tas ir grūti reizē. Pašam ir nācies sastapties ar cilvēkiem, un ka tu redz arī, ka tu nezini, vai tiešām tam cilvēkam īsti līdz galam var uzticēties un parādīt to žālsirdību. Jā? Vai ka tu gribi parādīt žālsirdību un tev
iemāca daudz jaunus vārdus svešā valodā. Ja, kad tu viņam gribi kaut ko labu izdarīt, viņš tev aizsūta ļoti, ļoti tālu. Tas ir tas, bet svarīgi neskatoties ne uz ko tomēr apzināties, ka žēlsirdība ir tā, kas nosaka mūsu dzīves jēgu un vērtību. Un kāpēc tā ir? Te es gribētu atgriezties pie svētiem rakstiem un nolasīt vienu fragmentu no Mateja evaņģēlija, kas runā tieši par to, kad dzīve ir noslēgusies. Un kas parāda tiešām, ka dzīves noslēgumā svarīga būs šī žēlsirdība. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas būs viņam labajā pusē. Nāciet mana tēva svētītie un iemantojiet valstību, kas jums sagatavota no pasaules radīšanas. Es biju izsaucis, jūs mani paēdinājāt. Es biju izslāpis, jūs man devāt dzert. Es biju svešinieks, jūs mani pieņēmāt. Es biju kails, un jūs mani apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apmeklējāt. Es biju cietumā, un jūs atnācāt pie manis. Un tad taisnīgi atbildēs viņam un sacīs, kungs, kad mēs esam redzējuši tevi izsalkušu un tevi paēdinājuši, izslāpuši un tevi devuši dzert? Kad mēs esam redzējuši tevi kā svešinieku un tevi pieņēmuši vai kailu un tevi apģērbuši? Kad mēs esam redzējuši tevi slimu vai cietumā un esam gājuši pie tevis? Un ķēniņš atbildēs viņam un sacīs, patiesi es jums saku, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi, ejiet prom no manis jūs nolādētie mūžīgajā ugunī, kas ir sagatavota velnam un tā eņģeļiem. Jo es biju izsaucis, un jūs man nepaēdinājāt. Es biju izslāpis, un jūs man nedevāt dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani nepieņēmāt. Es biju kails, un jūs mani neapģērbāt. Es biju slims, un biju cietumā, bet jūs mani neapmeklējāt. Tad atbildēs arī tie un sacīs viņam, kungs, kad mēs esam redzējuši tevi izsaukušu vai izslāpušu, vai kā svešinieku vai neapģērbtu, vai slimu vai cietumā, un neesam tev pakalpojuši. Tad viņš atbildēs tiem un sacīs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat arī man darījuši. Tā Kristus saka evaņģēlijā, runājot par cilvēka dzīves otro pusi, kad būs jānostājās arī mums visiem Dieva priekšā un jāatbild par to. Un es negribētu, lai arī šī žēlsirdība izskatītos tā, ka tagad mums ir bailes no tā, ka mūs aizsūtīs uz siltu vietu. Nē, tā ir jābūt tiešām tādai, ka mēs to daram ar atvērtu sirdi un pat varbūt arī kādreiz neieinteresēti. Pat ja šeit tiek vākta naudiņa, lai samaksātu par to benzīnu, bet es gribētu aicināt, varbūt kādreiz arī bez tās benzīna naudas atnākiet un aizvediet kādu. Jo tad tā būs vēl lielāka žēlsirdība. Tad tā būs tiešām mūsu sirds palīdzība tam cilvēkam, kurš ir. Un gribu aicināt tiešām, lai tā būtu arī gudra žēlsirdība, prātīga žēlsirdība, kad palīdzēt tiešām tur, kur vajag palīdzēt. Jo mēs zinām, nu, labi bija, kad atmodas gados mums daudz parādīja žēlsirdību no ārzemēm, kad nāca daudz palīdzības un nāk vēl aizvien dažkārt ar drēbēm, ar vēl visu kaut ko, ja? Bet jautājums ir, cik mēs un cik daudz cilvēku to gudri un prātīgi arī izmantoja. Cik daudz varbūt arī radušies tādi, kas to neizmanto labi, kas uz tā dzīvo. Tāpēc jābūt ir gudrai. Un žēlsirdība nozīmē iedot cilvēkam makšķeri nevis zivi. Kur vien tas ir iespējams? Iedot vispirms makšķeri. Ja vien tas tā ir, tiešām cilvēka situācija ir iespējams. Un tāpēc ir jālūdz, lai Dievs arī tiešām dāvā mums katram šo gudrību. Pamanīt katru cilvēku, kurš ir vajadzībā. Pamanīt viņa vajadzību. Pamanīt, kā viņam palīdzēt, lai nenodarītu viņam pāri. Un to es gribētu, lai mēs tiešām arī varbūt šajā reizē te sežot pie galdiņam arī tā, nu, padalītos, varbūt kāds var nāks vēl šeit kaut ko teiks, bet kur mēs redzam varbūt arī kādu vajadzību. Un varbūt, ka šeit pie galdiņa rodās arī kaut kāds sava galdiņa žēlsirdības biedrība, kuri kādam cilvēkam ir gatavi palīdzēt. Jo tad tā būs tiešām, tā būs jau sirds dāvana, un tas iedos katrai dzīves dienai vienu īstu nopietnu jēgu, vērtību,
ka tā diena nebūs nodzīvota tikai man priekš sevis, bet es to būšu nodzīvojis priekš kāda cilvēka, kuru varbūt es arī nepazīstu, par kuru es tikai zinu kaut ko, un tā diena tiešām būs, es jums varu pateikt, pilnīgi droši nodzīvota lielākam Dieva godam. Un tad mēs varam būt droši, kad Kristus arī mūs nostādīs sev pie labās rokas. Slavēt
cilvēks nav cienīgs saukt tevi vārdā. Slava tev, Dievs, par māsu saulī, dienu, kas atnes gaismu mums dāvā. Labais visaugstais varenais Dievs, vienīgi tevi pienākas godāt, vienīgi tevi cildināt slāvēt, cilvēks nav cienīgs saukt tevi vārdā. Slāvā tev, Dievs, par brāli vēju, par labu laiku negaisu lietu. Slāvā tev, Dievs, par ūdeni brāli, kas ir tik tīrs, pazemīgs un derīgs, ar līksmo stipro uguni māsu, ar kuru tu mums apgaismo naktīs. Slāvā tev, Dievs, par māti zemi, uzturtā mūs dod augļus un ziedus. Man ir ārkārtīgi liels prieks būt kopā šeit ar jums visiem. Man ir īpaša sajūta, vienmēr, kad jābrauc ir uz Zalsu un dziedāt, man ir tāds īpašs uztraukums, saviļņojums, tāda laba sajūta. Un šorīt es agri piecēlos, lai mazliet iztaigātos pa Alsungu. Un tad es sapratu vienu lietu, kas man šeit ir visvairāk mācījusi un visvairāk skolojusi, visvairāk devus arī manai būtībai, tā ir baznīca. Tā ir mani audzinājusi gan muzikāli, gan mākslinieciski, gan garīgi. Tāpēc es novēlu visai Alsungai visvairāk paļauties uz Dievu un ļoti daudz lūgties par savu dzimto vietu, par dzimto Alsungu, par dzimto Suitu novadu, jo lūkšanai ir vislielākais spēks, un tas spēs iznest cauri jebkuram laikam, jebkurām grūtībām un arī priekiem. Tāpēc daudz paliksim lūkšanu dzīvē, un baznīcas durvis vienmēr ir atvērtas, un viņa šeit Alsungā ir ļoti, ļoti skaista. Paldies, mīļie, ka es varēju būt šeit. Paldies par uzaicinājumu. Un tagad es aicinu dalīties ar savu pieredzi stāstu Helēnu. Izlekšu cauri visam, ja runa ir par Dievu, tad Dievs manā dzīvē, jāsaka, ir jau no bērnības, sakot ar raibām smukām kleitiņām, ko mamma mums uzšūja, jo mums ģimene ir stipri katoļticīga bija, un, protams, dalījos 60. Nevienam nebija laika tur no meža skriet uz baznīcu, bija jānodrošina un jāapģērba bērnu un jāpabaro, jo mēs esam daudz bērnu ģimene, un man bija ļoti liels gods tenī baznīcā, es domāju, nu, cik ilgi tas mācīja.
mācītājs tur runās? Nu, kad es varēšu to rubli tā smuk ar to kleitiņu savu puķaino, mums bija sašujusi mētenēm tās kleitiņas, un uzmest to rubli uz tā šķīvja, un tad visi skatīsies. Un pēc tam man būs saldējums un tā, un redzēs kuldīgu, redzēšu. Nu, tas bija pirms sākumā. Tālāk man tāds, nu, es tad ļoti izlekšu caur tā galopā. Tālāk man mamma gāja brūklenēs tālu mežā, viņa aizgāja, man likās, kā bērnam vai dieniņ, cik ilgi, un ka viņa neapmaldās, un kur viņa ir. Un tad vienreiz es tā skatījos, bet tur taču meža malā ir dievmāte. Es jums pat tagad pieaudzis cilvēkus nevaru pateikt, kaut kāds caur mākoņiem stāvēja tā kā dievmātes statuja, un viņa smaidīja. Un, nu, es nezinu, kas man ar to bija jāsaprot kaut kā, bet es biju ļoti aizkustināta, un tad man bija bail no pērkona. Man likās, nu, Dieviņš rājās par maniem nepadarītiem darbiem, un es tāda nevienu neklausīju, un visu mūžu es nevienu neesmu klausījusi. Nu, tad Dievs man nolika pie vietas caur ciešanu krustu. Pusaudžu gados man atkal vajadzēja actions, kā šodien saka. Ja? Es tagad, nu, ko te, nu, Dievs? Nu, labi, nu, kur tad ir tas Dievs? Nu, redz, ko skolotāji rājās. Es te nevaru nopirkt to, šito visu staigā smuka apģērbas švies. Man atkal nekā nav. Nu, kāpēc tad tas Dievs man nepalīdz, ziniet? Nu, ko, nu, vai tad es viņu lūdzos nopietni? Es viņu tur kaut ko papenterēju savā galvā, kā es tur mācījos un atcerējos un kaut ko ne tā vai kā. Vienīgais, ko es nepateicu, kas man bērnībā ļoti palicis atmiņā, tēvs nekad svētdienā nestrādāja. Mamma darīja tādus darbus, bet tēvs nekad. Viņš uzgriez radio, klausījās garlaicīgos baznīcas tās lūkšanas, ērģeles spēle. Man bērnam likās, saka, mūž. Viņš saka, nāc paklausies. Es saku, jā, man jāiet palīgā mammai. Tur dārzu ravēt vai kaut ko, jo man tas likās pa garlaicību. Nu, un pusaudzes gados, bet man likās visu laiku, man vilku uz to baznīcu, jo man prasījās arī, protams, mācījos muzikas vidusskolā, man prasījās tādu mieru atpūtu no tiem koncertiem, un mums Ventspilī tūmā bija luterāņu baznīca. Es nezināju, ka tā ir luterāņu baznīca, viņa bija tuvējā, es tur aizgāju, sēdēju maliņā un paklausījos vienkārši, vai cik smuk es tur atpūtos un gāju ārā. Tālāk mans ceļš veda uz dažādām baznīcām. Aizgājis pareizticīgo baznīcu, tur man viens, es nezinu, es tagad saprotu, ka tas nebija priesters, bet kāds vadītājs, galvenais, viņš uz manīm tā noskatījās, ko tu te atnāks, un tagad tu nemāk uzvesties. Es tā ierāvos stūrītī, paklausījos un taisījos, ka tiek, bet man tur patika, jo tur bija ļoti grezni. Nu, tad ceļš man atved uz Alsungu, te bija Vojtiņš, prāvests kalpoja, un tad viņš man, es biju tāda viena pati jauna meitene, man nebija kur palikt, un nu, nebija kur piesiet, varbūt dvēseli, kur palikt jau man bija. Un tad viņš saka, nu, nāc paskaties, tu zini polisk, redz, kur te tāds mainījās tās lūkšana kārtība, viņš saka, padzied man te, es te tā īsti nezinu, kā man jādzied būs, vai tas bija gansts, vai kā, bet tad es sāku tā nopietnāk nākt uz baznīcu, un tajos laikos jau skolotāji nedrīkstēja īstiet, bet viņam bija garšīgi rauši, tants bija sanesuši garšīgi šrauši, nesakalts ar savu tādu egoismu, ja. Nu, un tad tālāk Pēters Stukļa, tad ar vīra mātes palīdzību man iesvētīja, es biju kristīta, bet tas nebija svētīta. Nu, salaulāja, un tā mans ceļš aizgāja pareizās sliedēs, nu, protams, kad es arī iemaldījos Baptistu baznīcā, jo man likās, nu, kā tad tur ir? Tur man māsa saka, tur ir, tu zini, Bībeli lasa. Kāpēc tu jums nelasa tā Bībeli? Un es tā paklausījos sirsnīgi cilvēki, viss, bet man likās nepieņemam, kā viņiem, nu, pa daudz uzbāzīja kaut kā tā sirsnība. Nē, es teicu, man es labāk, nē, es tur nē. Man nelikās tā pieņemam. Nu, un lai būtu īsāk, es nezinu, cik man ir laiks. Lai būtu īsāk, caur ciešanu krustu. Nu, mani dzīvē piemeklējis un man ģimene ļoti daudzas liktas. Acīm redzot, Dievs ir gribējis pievērst manu uzmanību. Ja tu nesaproti tā, nu tad bankš tev punu kārtīgi un skaties. Atvērsim acis. Nu, man bija nelaime ar bērnu. Nu, maziņu.
Nu, tad tur tikai uz Dievu es varēju saukt un paļauties, un Dievs izglāb manu bērnu un dzīvo vēl šodien veselīgi un skaisti. Tas man bija tāds viens pavērsiens, bet, protams, cilvēks jau ir jauns un ātri viss aizmirstās. Un tad nākošais solis, nu, man šāds tāds skaits, un man pasaka, nu, tur tā, un brauc tur Liberta Justīna. Atceraties, bija tāda, brauc viņas vecāku uz Elēju. Ņēma man līdz dziedniece Veronika, labi, lai man palīdz. Nostāvēju rindā, iznīkus, man jau naudas nebija nekādas, bērni jāskolo, alga maza. Nu, neko, es viņai tur aizvedu, ko es tur aizvedu, tur izbļāvos, tad es skatījos, domāju, cilvēki, kāpēc tā mocās, tāda rinda. Nu, īsāk sakot, viņi man pateica visu ko, kaut kāds siltums man tur bija, man jābrauc uz operāciju, tāda un tāda ārste, es braucu uz Gaiļazera tašām, nākošā dienā uz operāciju, tā ārste saka, ko jums saka jūs ārsts šeit? Es saku, nu, neko nesaku, bet Veronika teica, ka, nu, jāārsta, jāgriež. Žārā viss tur ir, un viņi saka, aizbrauciet mājās, padomājiet, un ko saka jūs ārsti? Nu, man ārsti pateica tā, mēs, viņi sozdaļ organu, štobi ich viņi maķi. Tātad mēs neesam devuši cilvēkam orgānus, lai viņus tā uzreiz izņemt, un, protams, ka es ar šo orgānu dzīvoju vēl šodien, un nekas man nebija jāņem, un tas viss bija kaut kāds stulbums, jo vienkārši es uzskatu, tas dziednieks ir tas, viņš skalo tev smadzenes, un viņš ir vienkārši pašapliec pats sevi, jo tur nes slimnieks uz rokām iekšā un rāties un kaut ko ņemties. Es domāju, no cilvēku nu nepieņem, ja tev ir grūti, pasaka, viss beidziet, cilvēki nenākiet vai pieņemšanas laiks, bet man tas likās nu ļoti smagi un ļoti bēdīgi. Nu, tad nākošais solis man piemeklēja atkal cita slimība, ko man tā dižā Veronika nepateica, bet ko man atklāja ārsti, un, protams, kad nu, ar Dievu palīgas izārstējos, un pēdējais, kas man bija, nu, man atvēra acis pilnībā, ja tu vēl nesaprot, tad še te vēl. Nu, neko, nu, ka še ta še, nu, nākošais, kas man tā lika apdomāties, es ļoti ilgi biju, nu, jūs jau zināt, ka es biju onkoloģiskajā slimnīcā ilgu laiku, es ārstējos, nu, lūk, un tur nav ko darīt cilvēkam, tur redz tādas šausmas, ka pirmais ir, o, kungs, kāpēc man? Ko es tas tādu izdarījusi? Kāpēc es? Nu, acīm redzot, tātad Dievs uzdod tādu pienākumu, tev ir jāizdomā, tev ir jāpārdomā dzīve. Stop, norau rokas bremzu un tagad domā. Nu, tur man bija laiks domāt, daudz laika, un es tur lasīju Bībeli. Man nebija cits nekas, ko darīt, es lasīju Bībeli. Es lasīju Bībeli, brīža man bija jāsmējās, brīža man bija jāraud. No tā. Un ko es gribu pateikt? Es tur redzēju jaunas, vecas, dažādas cilvēks. Žēlsirdība ir laba lieta. Jā, bet varbūt, ka tam cilvēkam vajag šo te, ko tas Dievs noliek mūs uz zemes, jo nu, es visu laiku es teiku uz to, ka cilvēks ir vertikāls starp debesīm un zemi, jā, tātad ar kājām uz zemes skatienas debesīs. Nu, kā lai es pasaku labāk? Tiekties pēc tā gaišā, nu, un no tā man bija mācība tāda, kad acīm redzot, ja es pukstēju par savu darbu, es viņu mainīju 11 reizes, tad es teikšu tā, man ļoti patīk mans darbs, es jūtos ļoti vajadzīga savā vietā, un man cilvēki patīk, bet cilvēkiem brīžam, jūs teiksiet, man jau saka, es bāžos visur, kur vajag un kur nevajag, bet man ir tāda prasība, tā, nu, es varbūt, man ir tāds uzdevums no Dieva, nu, es nezinu, es neesmu tik gudra, tik pareiza, kad man ir jāpasaka tas tam cilvēkam, es viņam nelieku to darīt vai kā, bet es viņam pasaku, nevis norādu, bet pasaku, lai viņš tad domā tālāk. Tāpat kā slimnīcā es teikus, nu, varbūt, ka jums jāiet uz baznīcu,
baznīca paskatās uz manīm kā uz dīvainu, nu neko, nu var būt dīvaini, jā. Tad man ir teikuši, nu kur ir tas tavs Dievs, nu kur ir, es saku, caur lūkšanu. Vēl nav laiks, Dievs neko nenokavē, visam savs laiks, un paldies Dievam, es šodien esmu sveika un vesels, es stāvu un mierīgi var runāt, jo tas nav onkoloģija, nav aizbraukt uz ķīmijterapiju, tas nav aizbraukt uz starošanu, tas ir tev pilnībā sabojāts organisms. Nē, ārsti to nebojā, tas ir tavs nopelnīts. Kā viena māsiņa teica, jūs te visi esat nopelnījuši un tagad te baidaties un nākat. Jā, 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 cilvēki, mēs sev nopelnām to ciešanu krustu, jo mēs nedzīvojam pēc Dieva baušļiem, mēs gribam būt visu vareni, mēs jau gribam būt Dieva vietnieks šeit zemes virsū, nav man pa prātam, vai nu kāpēc šodien līst varētu taču spīdēt, nu pietiek lietu vispār, bet mēs neprotam priecāties par to, kas mums ir, mēs esam dzīvi, mēs varam redzēt saulriet, mēs te sēžam pie pilniem galdiem, mēs te sēžam, varam gudri parunāt, bet ir cilvēki, kas cieš, jā, katram ir savs ciešanu krusts, katram jā aizdzer savu ciešanu kaus, bet nevajag saukt nepareizi uz Dievu, nē. Dievs mums visu šo te dod kā skolu, tā ir kā mācība, un lai mēs darītu labus darbus. Un ja mēs arī ārsti citi ļoti lepni, jo saprot, viņi var palīdzēt cilvēkiem, viņi jūtās nu, kā Dieva zemes virsū. Nu nē, nu tad, ja jums ir lepnības pār pārējiem un jūs gribat būt Dieva zemes virsū, aizbrauciet uz kādu pansionātu. Aizbrauciet uz kādu pansionātu, paskatieties. Tāds liktenis mums var būt jebkuram. Tā kā mēs nezinām, kas būs, kā būs, un visu mēs gribam zināt uz priekšu. Tāpēc, ja ir tie dzietnieki, ir tie horoskopi un visādas citādas muļķības, nu tā ir, protams, kaut kāda nu, cilvēka glupība. Nu, ko tad mēs darīsim, vai Dievs mums nav līdz zināt uz priekšu? Nu, un tagad mēs visu savu dzīvi zināsim uz priekšu un tālāk. Nu, ko tad mēs tur izdarīsim, ja mēs tagad zināsim uz priekšu? Vai būs interesanti, kur tad būs tas actions, kur tad tālāk meklēsim viņu, ja? Nu, tā, un ja runā pa žēlsirdību, jā, ir jābūt žēlsirdībiem, bet varbūt, ka žēlsirdība ir arī tā, pateikt tam slimam cilvēkam, beidz zūdīties. Ārsti skrien par tevīm rūpējās, tevi apuišo, visi rūpējās. Nu, cilvēks gaida kaut kādu gatavu recepti, tagad ar šitā, tagad ar šitā, tagad vēl kaut kā, un šitas tev palīdzēs. Vot šito te smērē, šitas tev būs riktīgais. Nu, ne, cilvēki, kusties, atrod pats, kurš tad tev būs tas īstais, jo tikai ieklausies, Dievs jau klusiņa. Tā saka, viņš jau neuzbāž tev, viņš tā klusiņām kaut ko, un ja tu nokavē to kluso, to, nu tad tu esi nokavējis, tad tu pats esi, es aizmirsu vēl vien tādu izdarīt, izstāstīt, interesanti, es jau arī biju tā pati savus laimes kalējis, jā, nu kaļ tā, ka dzinks, tā, ka iet šķilas pa gaisu, bet neko jau tu neesi uzkals bez tā Dievu ziņas, jo Dievs, es vēlreiz saku, ir nolicis katram savu ceļu, pilnīgi, absolūti, pareizi, nepareizi, viņš tur tāds bagāts un viss bagāts vai nabaks, viņam ir jāizdzer savus ciešanu kausus un tā, nu jā, pa to laimes kalēju. Nu, man bija bērns maziņš un tagad vajag daudz naudas un kolhos likvidējās, vīras zaudēja darbu. Es atstāju savu gadu veco bērnu, braucu pa visu varu, masieris, man baigi forši, to es arī varu, medicīna man patīk, laižu promuzgalēnu uz masieru kursiem, aizbraucu uz masieru kursiem, mājās iet kā neiet, savācu naudu pa visu varu, jo tad es pelnīšu daudz. Es masēšu cilvēks, es divu zaķi ar vienu šāvienu, es viņiem palīdzēšu, es tagad būšu tā gudrā un pelnīšu daudz naudas. Nu, atbrauc parādu nasta, tā ka nu pamasē, beigās izdevumu vairāk nekā ienākumu, un kas tad bija, nebija atradusi savu nišu, jo cilvēka ķermenis ož. Iedarbojoties fiziski, nāk katram sava īpatnē smak, kuras nevaru panest, man nebija panesam. Nu, tais 3-4 dienā izmasēju, es vairs nevarēju. Nu, tad tā, nu, tad izdaram secinājumu. Es biju pa visu varu, ka par katru cenu.
Nu, nē. Nu, lūk, un es domāju, tā es gribēju pateikt, ir jāizdomājās, un man dažkārt kolēģi saka, nu, re, kā man iet, kur te ir tas tavs Dievs? Kur te viņš ir? Es saku, tepat. Viņš dzird, viņš klausās. Vai tu lūdzi? Vai tu no sirds lūdzi? Tu tikai pļenterē kaut ko. Tu gaidi, ka tev palīdzēs, bet tu pretī negribi dot neko. Un es domāju, tā mums ir, es ar to gribēju pateikt, kad, nu, mums katram ir varbūt jāmācās pacietīgam būt. Un varbūt ne tikai jāgaida, nu, ka mums tagad dos un viss un Dievs dos un cilvēki dos, bet ko tad mēs paši dosim? Un mēs pat esam pa slinku palūkt, jo mēs esam lepni, mēs esam ļoti lepni palūkt. Un šeit par to braukšanu, es zinu, ka ļoti daudziem cilvēkiem vajag tāpat viņiem ne tikai braukšanu, to vitamīnu nopirkt, to garīgo atbalstu, varbūt viņiem nav kas parunā ar viņiem, vecs, slimi cilvēki, viņus uzmundrināt to vārdu varbūt. Un varbūt arī pateikt, atnāc pasēd baznīcā. Jā, viss uz manīm skatīsies, teica, neviens neskatīsies. Jo viss skatās uz priekšu, aizmugurē, neviens neskatās. Nāc pasēdi paklausies. No tā, tāda ir mana pieredze. Un es nezinu, vai tā ir pareizi vai nepareizi. Tāda ir manas atziņas. Un, nu, ja kāds kaut ko var gūt no tā, tad paldies. Paldies baznīcai, paldies mūsu prāvestam. Šodien mums ir ļoti katra... Tā, tas sprediķis, es teikšu tā prasti, ir ļoti pilnvērtīgs. Ļoti pilnvērtīgs, ļoti audzinošs, neuzbāzīgi audzinošs. Un katrā reizē it kā liekas, nu, ko tur katru svētdienu var dzirdēt? Jā, tu vari dzirdēt. Un liekas, katru svētdienu tas ir priekš tevīm. Un es priecājos, kad es varu augt ticībā, līdz ar to cerībā. Un kad man ir Dievs, uz ko es varu paļauties vienmēr, uz cilvēku, es nevaru paļauties. Paldies! Paldies Jurim par ticības liecību. Paldies tev, Helen, par šo dzīves pieredzi, ar kuru tu varēji dalīties. Bet tagad aicinu mācītāju Ernāru Jaunskalžu, evaņģēlis Lutriskās baznīcas Liepājas diecēzes ģenerāli vikāru. Ļoti cienījamais ekscelences Liepājas bīskap Viktoru, ļoti cienījamais Alsungs svētā Miķeļa draudzes prāvest, Alsungs novada domas vadību un visi klātesošie Alsundznieki. Šajā brīdī mēs joprojām esam gaišā un priecīgā Kristus piedzimšanas svētku laika līdzdalībnieki. Un arī šeit Alsungā mēs visjoprojām skatām svētku rotas gan dievnamā un ir redzam to, ka Betlēmīte un egli ir uzlikt arī šeit kultūras namā. Un tāpēc visus gribu apsveikt gaišajos, priecīgajos Kristus piedzimšanas svētkos. Dzimis ir pestītājs, caur viņu ir sācies gara patiesības un mūžīgās dzīvības gaismas uzvaras ceļš. Šo lūkšanu brokastu temats ir žēlsirdība. Žēlsirdība ir Dieva būtība, kas viņu raksturo attiecībās ar pasauli un attiecībās ar mums kā cilvēkiem. Ne par velti, psalmu grāmatā mēs lasām. Lēnīgs un šēlīgs ir tas kungs. Viņš ir bagāts žēlastībā. Un žēlsirdība ir arī tēma, kas viscaur izskan arī šajā Ziemassvētku laikā. Tas, ka Dievs sūtīja savu dēlu, tas, kā viņa dēls tapa cilvēks un piedzima cilvēka veidā no jaunās Marijas, ir Dieva žēlsirdības zīme.
To arī raksta apustuls svētais Jānis savā evaņģelijā. Tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš deva savu dēlu. Lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet mantotu mūžīgu dzīvību. Dievs dāvāja savu dēlu, lai mums dotu to, ko neviens cits nevar mums atnest. Dvēseles mieru, grēku piedošanu, mūžīgu dzīvību. Taču Dievs dāvādams savu žēlstību, sagaida no mums, vai arī mēs savā dzīvē parādām žēlsirdību. Un Kristus Kalnas prediķis saka, svētīgi žēlsirdīgie, jo tie žēlstību dabūs. Kristus vairāk kārt evaņģelijā uzsver žēlsirdības ienešanu dzīvē, kā mūsu ticības piepildījumu, kas ir izšķiroši mūsu ceļā uz ticības mērķi Dieva valstību. Tā tas izskan līdzībā par žēlsirdīgo samarieti. Tā tas izskan jau biskapa Viktora pieminētajā līdzībā par pastaro tiesu. Žēlsirdīgais samarietis, palīdzot nelaimīgajam dzīvē, izpilda Dieva gribu. Un tas, ka mēs esam gatavi kalpot mūsu tuvākajiem, arī ar to mēs izpildam savā dzīvē Dieva gribu. Tā kā Kristus piedzimšanas svētku laiks daudz runā par Dieva žēlsirdību un aicina mūs būt žēlsirdīgiem, tad arī šajā laikā notiek visdažādākās žēlsirdības akcijas, lai palīdzētu dzīvēt tiem, kam neklājas viegli. Un žēlsirdībā esam aicināti dalīties ik viens. Katrs ar savām iespējām. Un tie nevienmēr ir materiāli ziedojumi. Tas kādreiz ir arī labs vārds, arī lūkšana, ko mēs lūdzam viens par otru. Žēl ir tikai bieži vien tas, ka tie, kam ir vislielākās iespējas palīdzēt, to nedara. Un kādreiz arī mēs, kristieši, paējam vienaldzīgi garām tiem, kam vajadzīga mūsu palīdzība. Nožēlojam arī ir tas, ka sliktu piemēru bieži vien šai ziņā parāda valsts varas nesēji. Un tāpēc Latvijā nevalda sociālais taisnīgums, bet aizvien padzirinās vairs starp trūcīgiem turīgiem. Nekas šo netaisnību nevar likvidēt, kā mūsu ieklausīšanās sirdsapziņas balsī, kā mūsu sakošana Dieva aicinājuma, kā mūsu sakošana Dieva vārdam. Un šo sakošanu Dieva aicinājumiem, ieklausīšanos mūsu sirdsapziņas balsī, kur Dievs uz mums runā, gribu novēlēt mums visiem šai priekšā stāvošajā gadā. Vēlēt visiem piepildīt Dieva gribu. Tad atplauks mūsu Latvijas valsts, kas šogad svinēs savu simtgadi. Un tad, protams, arī labāk dzīve būs arī Ausungs nodā jums visiem. Lai Dievs jums to palīdz. Un lai tā burciņa tur nestāvētu vientuļi, mēs varētu papriecāties par to, cik mēs esam žēlsirdīgi bijuši. Es lūkšu sesto galdiņu, kāpēc sesto, tāpēc, ka tur viss gaišāk. Un es lūkšu sesto galdiņu paņemt burciņu un saskaitīt, cik tur iekšā ir.
Un kamēr viņi veica šo svarīgo uzdevumu, arī padalīšos savā pieredzē. Es pirmo reizi biju baznīcā lieldienās. Mans krustēvs ir ticīgs un regulāri apmeklēja baznīcu, un man mamma ļāva iet viņam līdzi uz lieldienu misi. Un tas, ko es no tā visu atceros, ka bija šausmīgi gari un šausmīgi augsts, jo man mamma baznīcā neiet, viņa nezināja, kā vajag mani saģērt, lai to visu var izturēt. Nākošā tāda satikšanās ar baznīcu bija atmodas laikā, kad, kā saka, nāca modē, ka visi gāja uz svētdienas skolām, kristijās un tā tālāk. Nu, kad visi iet, mēs arī visi ejam. Un tajā svētdienas skolā ienāca priesteris pēc dievkalpojuma, un viņš kaut ko ēda. Un viņš bija ļoti tūb man, un man ļoti nepatika tā ēdiena smaka un tā runāšana ar pilnu muti, un tas bija pēdējā reize, kad es gāju svētdienas skolā. Pēc tam es satiku savu vīru, tur viņš nabadziņš sēž pie svešām kundzēm visu laiku, bet es skatos, vai ļoti, ļoti neskatās uz viņām, un viņš man bija bildinājis, un mēs aizgājām tā kā, viņa mammai pateikt, ka mēs nu precēsimies, un tā mamma man noprasīja, vai tu esi kristīta? Nē, vai tu esi luterāna? Es teicu, nē. Tu esi katolieta? Es teicu, nē. Tad tu būsi. Un tad vīrs man stiepa katru svētdienu uz svētdienas skolu Jākaba katedrālē, Nu, es sāku pierast pie tā, ka jāiet baznīcā, tur tā tīri jauka bija, bet tā pa lielam tāda mistērija, un puses tik un tā nesaprata, bet ja vajag jāpieceļās, pastos, viss ceļās, es ceļos, viss tupjās, es tupjos, un tā dzīve, kā saka, iet uz priekšu. Bet tā pamazām, ieejot šajā visā un sākot interesēties un prasot vīra mātei un prasot vīram, kāpēc tā jādara, kas tas ir, un viņi man skaidroja, tas tā pamazām ienāk manī, bet katru dienu es laiku domāju, nu, vai es esmu tā, ka pietiekam labi, vai es izdaru pareizos lēmumus. Kad man slimoja tētis un krustmāte, sākumā es lūdzos, lai viņiem būtu veselība. Pēc tam es lūdzos, lai Dievs atpestī viņus no mocībām. Un visu laiku cīnījos ar savu sirdsapziņu, jo man likās, ka es lūdzu, lai viņi nomirst ātrāk. Jo būtu vieglāk mums visiem, jo tas diezgan nepanesam, ka tu redzi, ka neko nevar palīdzēt, un tas cilvēks mokās sāpēs, un ka nepalīdz jau arī vairs morfijas. No otras puses, varbūt tā bija tā žēlsirdība, ka viņiem šeit nav jāmocās, ka tās ciešanas, nu, tās, es nerunāšu par to. Un arī tagad, darot to darbu, ko es daru tagad, ikdienā sanāk bieži vien tāda izšķiršanās. Tiek piedāvāts tā kā viens lēmums un otrs, un viņi abi ir labi. Ja izvēlēsies šo lēmumu, mēs iesim visu novads vai kaut kādu nozaru novadā vienā virzienā. Izvēlēsimies šo, iesim citā virzienā. Kurš tad ir tas pareizais? Kurš tad būs tas Dievas zemes virsū, kurš izlems? No tie 9 deputāti. Bet lai izlemtu, ko tad piedāvātiem deputātiem lemt, es lūdzu Dievu. Saku, iedod man pareizos vārdus, ļauj ieraudzīt to pareizo lēmumu, un ļauj man saprast, ka tas tiešām ir tas pareizais lēmums, kur ir tā zīme, kas pateiks, šis ir tas pareizais lēmums. Un es gribu lūgt jums visiem, kad tiem, kas lūdzās, lūdzieties par mums deputātiem, lai mēs pieņemam tos pareizos lēmumus. Jo mēs arī esam tikai cilvēki. Un tagad vārds skaitīšanas komisijai. No burciņā ir savāktas 405 eiro, ja, tā kā būs kādam laiciņam, kur doties. Tā ziņa, ko jūs
varat teikt saviem līdzcilvēkiem, tiem, kur jūs redzat, kuri atmeta roku, nebrauc ārstēties, tāpēc, ka viņi nevar to atļauties tieši šo braukšanu, tad priesteris Gatis visus laipni gaida, ar katru parunāsies un sazināsies ar mani, ar ģimenes ārstiem, un pa visiem kopā mēs mēģināsim atrast to pareizāko risinājumu, vai kāds, es redzēju, ka tā lapiņa bija diezgan pilna pierakstīta, jo nebija vairs vietas, vai kādu sarunāt, kurš brauc, kurš aizvedīs, vai mēģināt atrast, vai iedot naudiņu benzīnam, ja nav. Un es aicinātu ar jūs lūgties, lai mēs pa visiem pieņemam to pareizāko lēmumu, lai būtu tā naudiņa tiešām tiem, kam tā ir vajadzīga, un lai būtu pareizais, varbūt padoms tiem, kas vienkārši Nu tā, ja tur dod, kāpēc nepaņemt, kāpēc jātērē savējā, manajā vēl noderēs, ka es būšu vesels. Ja? Tā kā, lai cilvēki būtu godīgi, lai mēs paši būtu redzīgi un pamātu un pateikt līdz cilvēkiem, ka ir tāda iespēja, lai viņi nenolaiž rokas un lai tā naudiņa pietiktu mums vismaz vienam gadam līdz nākošajām brokstīm. Un tagad, ja kāds vēl vēlas stāstīt kādu pieredzes stāstu, laipni lūgti, un ja neviens nenāks, tad nāks priesteris Gatis teikt kādu vārdu. Mēs tad pauzi, ja varbūt kāds nāks. Lūkšana brokasts jau nav tikai ēšana, bet lūkšana brokasts arī strādāšana. Un tā ir lūkšana, dēļ, kuras arī mēs esam šeit sapulcējušies, lai visi vienotos arī šai kopīgā lūkšanā par mūsu novadu, par mūsu valstu, par mūsu ļaudīm, kas šeit dzīvo, kuri mums katram ir dārgi, katram ir mīļi, un mēs vēlamies, lai katrs būtu laimīgs šajā vietā. Un tādēļ aicinu, uz jūsu galdiem ir nolikts tādas lūkšanas, aizlūgumu. Tādas mazas lapiņas. Ne šīs būs pēdējā, tā ir suita lūkšana. Ja, bet tur ir vēl tādas lapiņas garenas. Un jūs varat no katra galdiņa izvēlēt vienu vai divus cilvēkus, kuri atnāk šeit priekšā un nolasīs šo lūkšanu, mēs arī visi kopā atbildēsim, mēs tevi lūdzam, kungs un dievs. Un liecināms no savas dzīves pieredzes par dievu, par ticību, tad droši var nākt šeit un stāstīt. Jo baznīca ir tā, kura liecina. Baznīca ir tā, kura nes šo ticības liecību pasaulē. Un mēs visi esam baznīca. Mēs visi esam baznīca. Mums mūs katru, kā mazu akmentiņu, kā mazu ķieģelīti, ir ielicis baznīca, lai mēs šeit būtu. Un ja tā nav, tad kaut kas iztrūkst. Tad kaut kas bojājās tad. Tāpēc mēs katrs esam savā vietā. Un tad aicinu arī uz šo kopējo lūkšanu. Droši. Izvēlties vienu vai divus no tās galdiņa kompānijas. Jā, drīkst pievienot arī vēl savu lūkšanu, ko tur nebūs, varbūt tur uzrakstīts vēl droši var teikt. Jā, visā ticības spēkā, cik mums ir. Jā, var teikt droši runāt. Nāciet lūdzu. Lūksim kopā. Deputāti, ja? Kas no katra galdiņa ir izvēlēti, var nākt šeit. Es esmu izvēlētie, ja? Man tas vērts paaugstu, vai kā? Te tuvāk mikrofonam, lai tas ierakstās, lai paliek vēsturē. Jā,
Nu, labdien visiem kolektīvi un visiem laimīgi jauno gadu, lai viņš mums būtu veselīgs un ļoti ražams un radošs. Nu, un tā kā es esmu izvēlēta no pirmā galdiņa, tad man ir šāds te tekstu uz šīs lapiņas. Bet pirms es lasu to tekstu, es tomēr arī jums īsumā gribu izstāstīt vienu īsu notikumu. Tas jau gan ir ar vēsturi un sen konkrēti, kas atgadījās ar mani, jebko es izdarīju un kā es pēc tam jutos. Tad, kad es atgriezos pēc 8 gadiem strādāt Alzungas vidusskolā, šķiet, tas bija 1987. gada rudenis. Un tie, kas ir saistīti ar skolu un skolā bijuši, viņi zina, ka mums bija tāda apkopēja Marijas standa, ko mēs visi saucām. Ja? Nu, tie, kas ir Alzunga ilgā gada, viņi noteikti viņi visu atceras. Un šai Marijas standai vīrs bija savā laikā aizbraucis uz Vāciju, viņi bija izaudzinājis dēlu pati viena. Un šis dēls pēc armijas aprecējās un palika strādāt Ļeņinskī Kuzņetski, ir tāda pilsēta, ogļu raktuvēs. Un šajā darbā, tajā pilsētā tie cilvēki, kas dzīvoja, tur katrā ģimenē kā traģēdija bija notikusi saistībā ar šo darbu. Un šāda traģēdija piemeklēja arī šo Marijas tanti, jo viņas vienīgais dēls aizgāja bojā, jo tās ogļu šahta aizgruva. Un viņu laikā nepaspēja no turienes iznest, un viņš noslāpa. Ja? Un tagad pienāk telegramma, ka viņai ir jābrauc uz Bērēm. Ļeņinskī Kuzņetski, tāda mēs lidojam caur Novosibirsku, un tad vēl tādu gabalu tur tālāk. Nu, lūk, un tagad, protams, viņa jau bija tūpie 70, ja es nemaldos, ja? Un viņa tagad viena, nu, protams, valodu nezina, aizbraukt nevar. Nu, un tā sagadījās skolā, ka nevar viens, otrs, trešais, un es tur pie viņas ieeju, viņa pie Tara Seviča Anīnas kabinetā sēž, un viņa tā pastāsts uz manu saka, nu, brauc tu man līdzi. Nu, protams, es nevarēju atteikt, neskatot uz to, ka man mamma palika mājās un man mazo Mārtiņu divgadīgu. Es savācu mans un nākošā rītā mēs braucām uz lidostu un lidojām. Nu, aizbraucām, izdarījām viss, kas darāms un lidojām mājās. Nu, tātad tajā reizē, kad es atlidoju mājā un viss tā veiksmīgi bija beidzies, tad es jutos, ka es esmu izdarījis kaut kādu varoņdarbu, jo mums jau, nu, padomu laika skolniekiem, jā, bija daudz stāstīts par pionieru varoņdarbiem. Un es tajā brīdī arī, jau tagad kā pieaudzis cilvēks, jā, un es tādu sajūtu binēju, nu, ka tie pionieru varoņdarbi, kad tas ir tā kā varoņdarbs izdarīts. Nu, tā es palīdzēju, tā mēs ļoti arī satuvenamies ar šo, Marijas tantu, un tā es viņas jau bieži gāju ciemos, līdz arī viņa, nu, pēc cik gadiem viņa nomira, Ainī, tu neatceries, pēc cik, no labs laiks pagāja, kaut kādos 91. vai 2. gadā viņa nomira, man liekas, pēc kādiem gadiem, 4-5 pēc tās dēla nāvus. Nu, lūk, un tātad mans teksts ir šāds. Palīdz ļaudīm, kuri ir nonākuši grūtībās, neļauj viņiem ieslīgi grūtsirdībā, bet sūt tiem palīgāt cilvēks ar atsaucīgām un mīlestības pilnām sirdīm. Mēs lūdzām kungs un dievus. Labdien no pirmā galdiņa. Nu, labdien visiem, es arī no pirmā galdiņa. Mēs vienmēr visur kopā, arī šoreiz, kā izrādās. Dziedini slimos, kur dzīvē ir ienākuši ciešanas, lai viņiem nezustu cerību, ka tu gādās par viņu laimi. Nāc talkā, arī visiem slimnieku kopējiem, dod spēku, pacietību, mieru un paļāvību. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Jā, nu, mums strāpījās tāds diezgan piemērot lūkšana. Vadi un pasarga tos, kas pieņem politiskos lēmumus. Dari, lai cilvēki neieslīgt mankārības un naudas varā, lai katrs politiķis rīkotos tautas labā. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Stiprini mūsu skolu, palīdz tai attīstīties. Svētī mūsu skolotājus, lai viņi, kungs, tabas likumus mācot, neaizmirst arī par to autoru, tevi, visvareno Dievu. Apveltī mūsu skolēnus ar zinātkāri, lai viņi tiektos pēc zināšanām, bet vēlāk spētu pilnveidot tevis radīto pasauli. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs. Svētī mūsu novad ģimenes. Dāvā viņām spēku vienmēr turēties pie tevis, kā pie neizsīkstoša mīlestības avota. Mēs tevi lūdzam, kungs un Dievs.
Vadi baznīcu svētā gara spēkā, lai tā vienmēr visā pasaulē un katram cilvēkam varētu pasludināt evaņģēliju. Atver mūsu tautiešu sirdis labajai vēstī, lai ik viens saprastu, ka vienīgi Kristus ir glābējis un jebkuras labklājības pamats. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Laikam mazliet no sevis. Pirms 4 gadiem, kad es devos uz Elsungu uz darba interviju, tad es griezos pie Dieva ar lūkšanu, sacīdam tā, Kungs, ja tā vieta ir paredzēta man, tad dari tā, lai es tur būtu, bet ja tas nav man, nu tad lai notiek tavs prāts. Nu laikam tad Dievam bija plāns manā dzīvē nonākt šajā novadā un šeit strādāt. Un es esmu pateicīga viņam par to. Dievs svētī mūsu Soitu novadu un palīdz ar savu dievišķo klātbūtni, lai šeit piepildās tavs likums, lai ļaudis dzīvotu pārticībā, slavējot tevi dziesmās un darbos. Vairo mūsu ticību, lai mēs arvien vairāk uzticētos tev un tavu ticības dāvanu spētu nodot tālāk nākamajām Soitu paudzēm. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs! Sargā mūsu tautu un tēviju, lai mēs nekad neaizmirstu, ka mūsu īstās mājas ir debesīs. Sargā mūsu dzimtenes brīvību, dod tai uzplaukumu gan garīgā, gan ekonomiskā jomā. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūdzam par visiem ārstiem un medicīnas darbiniekiem, lai tas upur pilnais aicinājums, kam viņi ir atsaukušies, nest pašiem prieku un dot gandarījumu, lai vienmēr pateiktos Dievam par dzīvības brīnumu. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Vispirms es vēlos pateikties tiem cilvēkiem, kuri iedomājās mani uzaicināt uz šo brīnišķīgo pasākumu. Paldies noteikti Daigai un pieļauju arī tev, Inga. Un visiem jums, es esmu no blakus pagasta, no Gudniekiem, bet vienmēr jutusies piedrīgi Suitiem pilnā apmērā un ļoti lepojusies, ka es esmu arī no Suitu vidus. Un Alsunga ir tā vieta, kura manā dzīvē ir nozīmīga ar dažādiem notikumiem un viena svarīga dzīves pietura. Ļoti labs lūgums. Dāvā Suita novad bērniem mīlestību uz dzimto vietu, lai viņi, kur vien dotos savās dzīves gaitās, nekad neaizmirstu dzimto Suita novadu un ar lepnumu to atcerētos un tajā atgrieztos. Mēs tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Dod, Kungs, mūsu zemniekiem spēku rūpēties par labu ražu, dāvā, lai labus laika apstākļus dotu, lai nekas netraucētu veicināt savu un mūsu novada labklājību. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Dievs dod veselību visiem, kas šodien ir atnākuši, un tiem, kas piedalījās šo lūkšanu brokastu organizēšanā. Dievs dod veselību Grigorijam, Mārai, Ingai, Mairitai, Kalvim, viņš aklajām palīdzēm, priesterim Gatim, Guntai, Annijai, Agrim, baidos ar kādu aizmirst, Jurim, Silvijai, neiepazinos vakariņas kopā ēdām, Aijai un visiem pārējiem, ko es varbūt aizmiršu šeit samulsumā pieminēt. Mēs tevi lūdzām, Kungs un Dievs. Varbūt vēl kādiem ir, kas sakāms un uzticams Dievam kādu lūkšanu. Man arī ļoti gribas pateikties par šo mirkli un pateikt paldies Dieviņam par to, ka mums ir tik skaistas tautas dziesmas.
Un es vienu gribu nodziedāt un gribu lūgt jūs dziedāt līdzi, jo mums tautas dziesmās ir tāda brīnišķīga tradīcija, kad atkārtojas. Dodie viņi siltu saulī jēlvakara pusītē. Dodie viņi siltu saulī jēlvakara pusītē. Dodie viņi labu dzīvi jēl mūžiņa galiņa. Dodie viņi labu dzīvi jēl mūžiņa galiņa. Ganā griez celosi, mīļš dieviņis vēl jo agr. Ganā griez celosi, mīļš dieviņis vēl jo agr. Ko dieviņi tu celiesi, ko tev agri vājā dzēj? Ko dieviņi tu celiesi, ko tev agri vājā dzēj? Ko bērniņi tu darītu, ja es agri neceltos? Ko bērniņi tu darītu, ja es agri neceltos? Es tev durju vērējiņis, es padomā devējiņš. Es tev durvju vērējiņis, es padomā devējiņš. Dievs man deva, Dievs man deva, Dievs man rokā neiedev. Dievs man deva, Dievs man deva, Dievs man rokā neiedev. Dievs man rokā neielika, kamēr pat nekustēj. Dievs man rokā neielika, kamēr pati nekustēj. Dievs man deva pasoļāmi, pasolīša galiņam. Dievs man deva pasoļāmi, pasolīša galiņam. Es dieviņu pieminēju, īrītāji vakarā. Es dieviņu pieminēju, īrītāji vakarā. Paldies! Bet tagad aicinu jūs visus. Pirms mēs lūdzam tēvreiz un saņemam svētību, piecelties un noskaidīt šo suitu lūkšanu, kas mūs jau kādu ilgāku laiku šeit pavad un ko mēs jau varētu teikt ikdienā lūdzam. Ar vissvētākās Jaunavas Marijas, svētā Jāzepa un svētā Erceņģeļa Miķeļa aizbildniecību lūdzam. Debesu Tēvs, aizlūdzam Tev par mūsu suitu novadu, dāvā savu svētību un žēlastību novada ļaudīm, kuru sirdīs ir stipra ticība Tev, un kuri tur godā senču mantojumu. Kungs neļauj aizaugt takām, pa kurām staigājuši mūsu senči, sētām un druvām, ko tie iekopuši. Neļauj pazust mūsu prasmēm, valodai un dziesmām.
Lūdzam tevi, gādā par suitu draudzēm, lai tajās netrūktu ne garīgo, ne laicīgo kalpotāju. Dāvā mums stipras un bērniem bagātas ģimenes, piešķir Kungs mūsu bērniem ticības dāvanu, lai viņi atrastu ceļu uz svēto katolisko baznīcu. Stiprini, Kungs, suitu kopienu, lai tajā valdītu vienotība, saticība un savstarpēja mīlestība, lai mēs, kas šeit dzīvojam, varētu droši paļauties gan uz tevi, gan viens uz otru. Lūdzam arī par tiem, kuri vēl nav apzinājuši sevi par suitu kopienas locekļiem. Parādi, Kungs, viņiem ceļu, kuru tie paši nespēja vai negrib ieraudzīt. To mēs lūdzam, Kungs, Tava dēla, Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Bet tagad aicinu mūsu bīskapu. Un pievienosimies šai lūkšanai, lūdzoties ar tiem vārdiem, kurus mums iemācīja Kristus. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev piedera valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Dievs Kungs ir ar jums. Lai Kunga vārds ir slavēts no šī laika un mūžā. Mūsu palīdzība ir Kunga vārdā, kas ir radījis debesis un zemi. Lai jūs visus svētī, sargā un pavada visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Es vēlējos pateikt to, ka šīs lūkšana brokastis tika arī ierakstītas. Un rādījumā arī Latvijā ēterā tās tiks arī atskaņotas, tātad, lai visi zinātu, ka Suita novadā mēs lūdzamies par saviem ļaudīm, par visu Latviju. Un ka mēs arī svinam šeit lūkšanu brokastis. Ja, un daudz cilvēku, lai arī šiem lūkšanām, kuras mēs arī veltījām Dievam, arī pievienotos. Tam un nā,
tam cilvēkam.